Re, viss ēters ir te! Un Latvijā pieaug personu ar garīgā rakstura traucējumiem skaits. Situācija vēl pasliktinājusi arī Covid-pandēmija. Oktobri pasauli atzīmē kā garīgās veselības mēnesi, un viena no risināmām problēmām – šāda persona iekļaušanas sabiedrībā, tostarp darba tirgu. Un te vēl daudz darāmā. Latvijā nodarbināta tikai 15% šādu cilvēku, lai gan prasmes un iespējas būtu daudz lielākam skaitam. Ogrēniec Arvīts nākamgad svinēs 40. jubileju. Viņš kopā ar māsu dzīvo sociālajā mājā, un jau gadu viņam ir oficiāls darbs. Ogres noda sporta centrā viņš pilda sēdnieka pienākumus un neslē prieku, jo tagad var pats sevi uzturēt. Alga, jā, ļoti laba man. Nu, es nevienu nedēļu, es pats samaksu, pats dzīvīku samaksu, pa internetu, viss pats samaksu. Kā norāda Ogres noda sociālajā dienestā, Arvīts ir viens no veiksmes stāstiem, kā cilvēks ar garīga rakstura traucējumiem var iekļauties darba tirgu, bet tādu gan nesot daudz, jo to nosaka gan traucējumu veids un smaguma pakāpe, kā arī ne visi, piemēram, ir spējīgi nostrādāt pilnu darba dienu. Jo lielākai daļai no šiem cilvēkiem tomēr ir vajadzīgs atbalsts ikdienā. Arī šo darbu veikšanā ir nepieciešams atbalsts. Savukārt darba devējiem tas ir liekas izmaksas. Kā liecina aizdītajā gadā veiktais pētījums par personu ar garīga rakstura traucējumiem nodarbinātību Latvijā, šai sabiedrības grupai ir zemākais nodarbinātības līmenis, tie ir 14,5%. Salīdzinājumā personām ar citiem funkcionālo traucējumu veidiem rādītājs ir būtiski augstāks, līdz pat 46%. Piemēram, Ogrē jau pusgadu darbojās specializētās darbnīcas, kur personas ar garīga rakstura traucējumiem var apgūt darba prasmes. Lai veiksmes gadījumā šie te cilvēki varētu iekļauties atklātā darba tirgū. Lai sekmētu šo personu iekļaušanu darba tirgū, kā galvenie virzieni tiek minētas subsidētās darba vietas, kvotu sistēma vai nodokļu atvieglojumi, kā arī sociālā uzņēmējdarbība, kur jau šobrīd ir tā saucamie veiksmes stāsti, tostarp uzņēmums, kas darbojas, lai darba tirgū satiktos abas iesaistītās puses. Viņi strādā kā starposmas iepšu. Ja uzņēmumam ir nepieciešams izdarīt kādu mazu darbiņu, viņi nodod šim uzņēmumam, un savukārt šis uzņēmums viņi veido datubāzi, kur apkopo cilvēkus ar dažādu invaliditāti, galvenokārt garīgu rakstura traucējumiem, un savukārt šo mazo darbiņu, vai tā būtu pakošana, vai tā būtu šķirošana, viņi atkal atrod to, kurš ir spējīgs pēc savām prasmēm, pēc savām iespējām izdarīt šo darbu. Kā RTV norāda Regita Zēļa, jo šobrīd Latvijā ir atsevišķi pilotprojekti, piemēram, nodokļu atvieglojumu uzņēmējiem, kuri nodarbina cilvēkus ar garīga rakstura traucējumiem, kā arī pašvaldību līmenī programmas atbalsta personālam. Šis jautājums viennozīmīgi aktualizēsies šobrīd, kad mēs redzam tādu kritisku pieprasījumu pēc darba spēka. Tā patiešām ir, ka šis ir tas nenovērtētais, neredzamais darba spēks, un uzņēmumu tikai mazlietiņ piepūloties patiesībā viņš var ne tikai dabūt savu šo vērtību, izdarīt to darbu, bet arī palīdzēt un izmainīt šo situāciju, kāda ir nodarbinātībā cilvēkiem ar garīgu rakstura traucējumiem. Kā secināts pētījumā, lai situāciju mainītu, personas ar garīga rakstura traucējumiem jau kopš agras bērnības būtu mērtiecīgi jāvirza darba tirgu, kas paredz Latvijā stiprināt speciālās izglītības jomu. Latvijā pieaug cilvēka invaliditātes skaits, tostarp personu ar garīga rakstura traucējumiem. 2020. Gada nogalē tie bija nepilni 28 000. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.